Es izdomāšu arī, ko es tur gribētu redzēt, bet lai galvenais, lai tur ir interesanti, lai nav tā kā šodien, kad es sēžu vienkārši un skatos, jo kaut kas ir jādara. Jā, tā kā man raksta čatā dzīves krustcelis, jā, tā ir ļoti laba ideja. To es varētu paskatīties. Tā kā jā, paldies. Atā, līdz nākamajai reizei.